Tīsa ir tā, ka tu ieeji iekšā vienkārši hotelī, kaut kādā mīnus 3 zvaigžņu hotelī, un tu vienkārši redzi, ka ir sūdi uz sienām un asiņas, un ka roši tev tur ir jāpaliek pa nakti. Jo. Dēģiņš, montāžs Džek. Džek piedzērās un aizmirs uzfilmēt intro. Es īsti nezinu, kas viņam notika tur tālāk, bet jā, skaities epizodu. Mūsu šīs dienas viesis ir mērojis tālu un bīstamu ceļu no Liepājas. Viņš ir vispopulārākais youtubers Latvijā, kā arī viņš ir režisors un satura veidotājs, bet pats sevi sauc par video mākslinieku, kas izliekas, ka kaut ko saprot par mašīnām. Jebkurai benzīngalvai viņa vārds un darbi nav sveši, šodien pie mums beidzot ir Robija Vorks, jeb Roberts Vītols. Čau, vecīti! Čau, vecīti! Kas labi nāk, lēni nāk, ne? Jā, es īstenībā esmu nenormāli priecīgs, kad man ir beidzot sanāca šeit tikt, jo kaut kāds gads apakaļ man likās tā kā nereāli, jo šis ir tā kā, zini, tā kā amīši pie Joe Rogan grib tikt klāt, man likās, ka es gribu atnākt un ierakstīties tajā. Tas ir status, bro! Jā, pāļu bazarā vajag atzīmēties, tā kā vecīti paldies. Un es domāju, jā, ka ir īpaši arī mirklis, tev daudz, kas tev notiek, vai ne, ka gal 3 parunāt. Visu laiku kaut kas notiek, jā. Jā, tā kā, kas labi nāk, lēni nāk, vai ne? Jā, jā. Ok, tu esi ar alkoholu uz tuvais jūs? Īstenībā man ir tā, ka, man liekas, man Liepājā vislielākais bačiks ir mājās, tāpēc, ka es viņu vienkārši neizdzeru, viņš vienkārši krājās man. Man tāds sajūta, ka es vienkārši esmu notusējis to savu laiku, kaut kādu laiku apakaļ, un šobrīd tā mazliet prātīgāk ar visu to daru, bet, protams, ir kaut kāda svētka vai, es nezinu, kaķim kaut kādu vārdienu, pieņemsim, vai kaut kas tāds, nu nav problēma vispār. Jā, bet šodien tev šoferis līdz, vai ne? Jā, es paņēmu šoferi, tā kā mēs varam maukt vaļā. Maucam vaļā, jā. Dāk, priekā, priekā. Mēs gan sāksim ar bezalkoholisko rumu. Zini, skan pervers. Tas ir jaunums Captain Morgan Spiced Gold, bezalkoholiskā alternatīva ikoniskajam Captain Morgan Original Spiced Gold. Daudzpusīgs rums, ja runājam par iecienītākajiem kokteļiem. Baudi karamels, melases, vaniļas un garšvielu sulīgās notes. Ideāli baudāms ar kolu un ledu, kā arī komplicētākos kokteļos. Viņš baigi saldēs, ne? Jau šis tāds... Liekas, it kā tu dzēri šmīgu, bet tā kā noraujās kaut kas. Tā kā, jā, vairāk, tā kā aprūkst. Jā, jā, tā kā ir, bet nav. Bet, nu, interesanti, jā. Tā kā, ok, es apsveicu. Tīko sākās Dod ručkā otrā sezona. Kāds bija, es domāju, daudz skatītāji, viņi varbūt zina, varbūt nezina, kā tev radās tā visa Dod ručkā ideja un ar ko otrā sezona būs atšķirīga no pirmās sezonas. Viņi šobrīd pieejam Go 3. Jā. Es esmu pirmais viesis. Jā, tu mums esi pirmais viesis, par ko paldies, ka tu atbrauc. Pirmajā sezonā mēs griezām ratu un bija iebirziena rats, kur tu dabūji pie kādas tačkas, ko tu izbrauki un tā tālāk. Katrai mašīnai ir savs prikols. Otrajā sezonā vienkārši, nu, cik kā es arī filmēju tā sērija, sapratu, ka mazliet vajag kaut ko pamainīt un tā tālāk. Mēs ieviesām nedrošu braukšanas autoskolu. Bija ļoti labi. Jā, kas ir vieta. Nu, īstumā, kāpēc vispār tas tā notiek, ir tāpēc, ka ir forši atbraukt cilvēkam un izdraut ārā no sevs to agresīvo latvietu. Man liekas, tu tur normāli pašā vaļā. Un jā, ir iespēja izlādēties un parādīt, cik tu ļoti agresīvs esi, kaut ko salaust un tā tālāk. Un tā mēs tur maucam, jā. Viss ir nofilmēts? Jā, nu mēs varam teikt, ka sezona ir nofilmēta, viņa nav samontēta, mēs pie tā viss strādājam. Mm-hmm. Tagad ir jau, man liekas, ka šo te skatīsies, jau būs divas sērijas, jau būs pieņemts mm-hmm. no šīs sezonas. Nākamdēļ, jā, šitais nāks ārā, es pieļauju, kādā ceturtdienā, piekdienā būs tieši ceturtdienā, iznāks tieši šodien. Jā, jā. Ok. Skatieties, links ir atstāts aprakst pašā augšā un starp citu Spiritu Instagramā ir konkurss, kur jūs varat laimēt divus Go 3 abonementus, lai jūs varētu iečiškot Dod ručkā. No, kruta. Kruta. Davai priekā vecītiem tālāk. Davai, maucam tālāk, jā, baigi ātri viss nodēļ. Mūsu otrais dzēriens ir Captain Morgan Spiced Gold, 35 grādi, lielsko jamaikas rumu sajaukums, garšvielu un citu dabīgo garšu, vaniļas, aprikozu, vīģu un kanēļas sajaukums, pikanta medus smarža, kas ietver sevī muskatrieksta, koriandra un kanēļa aromātu. Tev likās, mēs ākstamies? Šī ir man mājas spēle, tie ir man noteikumi šitie, tagad. Jā, mēs esam svešā teritorijā. Jā. Tagad, jā. Šitas zapivons tagad iet? Jā, zapivons. Paldies, Boržomī, protams, garšiņām.
Un, protams, šoreiz mēs dzeram ūdeni Boržomi. Boržomi rodas Gruzijas vulkāniskajās dzīlēs, plūst vairākus kilometrus līdz zemes virsmai, pa ceļam bagātinoties ar unikāliem minerāliem. Veldzēs lāpes ar 4 dažādu garšu Boržomi minerālu ūdeņiem. Ok. Go 3 ir arī pieejama tavu filmu ar tuktukiem Zindī, kas noteikti daudziem nav arī redzēta, varbūt pagaidām kaut kādai mūsu auditorijai, bet manuprāt, tā ir ļoti fucking jautra. Tu redzēji pats noskatījies? Jā, man patika. Jā? Man patika. Un jautājums ir tāds, vai tu domā kaut ko līdzīgu taisīt un kaut kādas garākas pilnmetrāžas atskaitot dod ručkā? Jā, īstenībā man rītīgi, es bliešu to YouTube un visu to, bet man sirdī ir tas, ka es gribu baigt tās filmas dokumentālās taisīt. Vai sēžās iekšā, ka gribās, un tā Indijas filma, nu tas bija 5 nedēļas Indijā ar tuktuku kratīties, kur ir ātrāk, maksimālais ātrums 30 km/h nobraukt tur tūkstošiem kilometru, tas bija nu tā, ka vajadzēja mazliet attiet no tā visu, bet tagad jau ir pagājis kaut kāds laiks, un es jūtu, ka es gribu atkal kaut kur sev tā kā izmest tādā ārpus tā komfortiņa, lai varētu tā kā izaicināt kaut kā ārā, un es domāju, ka noteikti kaut ko mēs darīsim. Ir pāris idejas, negribas baigi izpļāpāties, jo tad uzreiz ir tas, ka tur, zin kā tu izstāsti, tad baigi grūti to visu pēc tam izdarīt. Bet ir ideja, jā. Bazaru, ne? Jā, tieši tā, tā kā ir plančiks ir. Bet nu tas Indijas piedzīvojums, tas bija diezgan žoskais, jā. Es nezinu, vai to tā riktīgi var nolasīt tajā kas filmā. Kas bija vislielākā dirsa tajā Indijā? Nu dirsa ir tā, ka tu ieji iekšā vienkārši hotelī. Kaut kādā mīnus 3 zvaigžņu hotelī, un tu vienkārši redz, ka ir sūdi uz sienām un asins, un karoči tev tur ir jāpaliek pa nakti, un tu domā vienkārši, vai tev nosaks to tuktuku, viņš to rīt būs tur ārā vai nebūs. Nu, tā kā, nu, karoči bišķiņ tāds, bet forši pēc tam atcerēties, kāds izgājis bija baigi. Salauži sevi bišķiņ, ne? Jā, nenormāli. Nu, tā, ka baigi nācās... Nācās ar sevi pacīnīties, ne tik daudz kā fiziski, bet emocionāli vienkārši tas viss, tas, nu, ir citur arī, citās čuhņās būts, viss kaut kas noticis, un, bet tas, kas Grobiņā, notika Indijā. Piemēram, būts, jā. Grobiņā ir forši, jā. Grobiņā ir forši, jā, bet, nu, Indijā, nu, tas, nu, nav. Tu nebrauks tur garīgumu meklēt, ne? Pat īsmā reicīgi mēs bijām Goa, kas bija tā kā viens no mūsu galamērķiem, kur sabrauc ar lielajām ļopenēm ļoti daudz krievu tā kā atpūsties, un viņi visu nakti buhā un no rīta iet pie jūras tā kā rītīgi tā kā sev meditēt. Nu, tas likās stulbi. Bet jā, kaut kas tāds ir jāpadara vēl noteikti. Arī tam linku mēs esam atstājuši apraksta augšā skatieties, protams, Go 3. Tekila, bļā. Mūsu trešais dzēriens ir tekila. 1800 tekila coconut, 35 grādi. Dubult destilēta 1800 sudraba tekila, kas piesātināta ar dabīgu nobriedušu kokosriekstu garšu. Ar savu nedaudz saldno un vidēji tropisko garšu, šī daudzpusīgā tekila ir baudām tīrā veidā un lielas garšos arī kopā ar ananāsu sūku. Šis tāds labs īstenībā bez zapivona var mani. Man vajag zapivona, jebkurā tekla. Bet man patīk viņai tas kokos riekstu piesit. Jā, es neko tādu nebija dzērs. Bet šitais ir galīgi labinieks. Jautājums, vai viņu var daudz iedzert, jo viņš ir tāds salts arī īstenībā. Saldēs šķebina vienā brīdī. Jā, vienā brīdī ir daudz, jā. Bet šitāds tētā ir šotiņā baigi labi īstenībā. Tā, ok. Mūsu nākamais segments ir, kur es tev parādu 3 bildes, kuras atradu ar tevi ierakstot to vārdu Google. Davai. Yep. Tev jāiedod konteksts ar viņām, kas notika tad. Tā ir kaut kāda filmas pirmsrāde. Es pat nepateikšu, kas tā ir pa filmu, bet tas ir... varbūt tas ir gadu godu Liepājnieks, kur man iedēva gadu godu Liepājnieku status. Varbūt. Ok. Varbūt tās, jā. Es kaut Cik sen ir šitais, kas te notika? Šeit mēs... tas ir Lietuvā. Mēs filmējām driftu, un mēs tajā laikā rītī gribējām parādīt, bija tāds drift all-stars, kas Eiropā taisīja driftu gonkas, un mēs gribējām parādīt, ka mēs varam uzfilmēt labāk nekā viņu filmētāji. Un jūs to izdarījāt? Mēs to izdarījām, mēs vienu brīdi arī kļuvām par oficiālajiem tā kā filmētājiem, tur, wow. Jā, un mēs aizbraucām, un tad, kad mēs sākām filmēt to after movie, tad pārējais sāka rītīgi arī viņai, ja filmētāji sāka tā kā uzraut tempu,
Un mēs parādījām, ka mēs varam, mēs uztaisījām diezgan iespaidīgs video tur, jā, tā, ka mēs uzdienējāmies. Kaut kas reicīgs būs, ne? Tagad. Nē, nebūs. Ā, okay. Kas te bija? Absolūti nezinu, kuriem šī tā bilde ir. No Googles? Nē, nē, es saprotu, bet galīgi nesaprotu, kas tas tāds ir. Tas esi tu? Jā, tu esi saprotu, bet... Piezūmosim. Jā. Sorry, vecītis, neatceros. Kaut kāds influencer, stafčiks varbūt, kaut kas tāds varētu būt. Nu, labi, mācam tālāk, no kur čakarīt. Ideāli. Priekā. Priekā. Daudz cilvēku domā, ka mēs te pieduramies, zini, cipa, ka tas ir fake, bet īstenībā mēs stundā to visu izdzeram. Normāls speedruns īstenībā iet vaļā. Mūsu ceturtais dzēriens ir liķiers Fernet Branca 39 grādi. Unikāls itāļu alkoholiskais dzēriens, kas pagatavots pēc nemainīgas 1845. Gadā izstrādāts recepts. Un pasaulē ir labi pazīstams kā digestīvs, gremošanu veicinošs dzēriens. Kā man šitais patika. Viņš bišķiņ garšo pēc klapsas sālē, ne? Šitas ir tāds, jā. Jau, bet jā, atgādīju. Man patīk. Bērnība šitās klats zāles ir godīgi. OK. Latvijā vasarā sāk uzstādīt vidējā ātruma radars, īpaši ceļā uz Liepāju. Kā tev šķiet, tas atrisinās kaut kādas Latvijas braukšanas kultūras problēmas? Īpaši ceļā uz Liepāju, jo tā ir visbīstamākā šosē. Kāpēc tā ir? Tur visvairāk avārijas. Pagrobiņi tā ir? Nopietni statistiski. Uz A9, uz A9 ir visvairāk avārijas. To es biju palaists garām. Es domāju, ka tas baigi neko neatrisinās. Nu, bet tajā posmā varbūt, protams, viss tur tādi samīzušies brauc, tagad tas, nezinu, 80, jābrauc uz 96 un izmērījumā vēl nav radars. Tev atnāca radars? Man neatnāca radars. Nu, vot tad uz cik tu brauc? Uz 95. 95? 95. Jā. Nu, jā, 96 vēl ir OK. Nu, bet es domāju, ka nē, kad, nu, tās ir kaut kādas divas mazas sekcijas, tāda kopējo bildi, tas baigi nemainīs, es domāju. Nu, varbūt kaut kāda ekstra cash nopelnīs valsts, bet, nu. Zin kā, man vienmēr patīk teikt, ja tā vietā, lai faktiņi sataisītu ceļus, vai labāk radaru uzliekam. Jā, es tieši domāju, es uzskatu, ka vajag vairāk domāt par ceļu infrastruktūru. Nu, tā kā lielāks, platāks, 4 joslas, 2 joslas, tur forši varam uzīt. Spānija vai ne, piemēram? Ne, tāpat Lietuva, 500 no Klaipēdas ar aizbraukt iekšā, tur caurtai lejšiem gāst, un tev ir normāls platāks. Nu, tas nav bāns, bet tev ir reāli 2 joslas ceļš. 120, tur, man liekas, legāli var braukt vai 130. Mm-hmm. Nu, jā. Nu, un, man liekas, tas būtu tāds foršs veids, nu, uz ko būtu jāiet. Protams, baigi gudri runāt, tas jau viss baigo pīķi maksā, bet tas būtu variants, jā. Kāpēc mums Latvijā ir tāda braukšanas kultūra, kā tev liekas, tāda bļāgresīva? Nu, man liekas, ka mums vajag visu laiku kaut ko uz tā ceļu pierādīt, man ir tāda sajūta. Domā, kompleks kaut kā? Es braucu šeit, man čoks, tur viņam bija beiba, blakām viņš ar Volvo brauc, un tāda riktīga ģimenes Volvo, viņš tā kā man nodzina speciāli, un tad vēl bišķi sadzēsās, lai varētu man pa priekšu braukt, bet viņam bija, un es nebraucu tā kā, es braucu legāli, bet es nebraucu tā kā pavisam nelegāli. Un viņš man apcēna, un viss man vienkārši liekas, priekš kam tev tas tur bija vajadzīgs to darīt. Tā kā es domāju, jā, kad vienkārši tas tā ir. Un tur, es nezinu, tādas zāles baigās arī. Man vienīgais, kas man ienāca prātā, ir jātais kaut kāds balu fonds tiem, kas brauc normāli reiz gadā. Tipa kā bija čeku loterija? Jā, tieši tā, jā. Tas varētu palīdzēt. Kāpēc tev liekas, ka A9? Nu, kā tu izskaidro to, ka A9 ir nelaimīgākais ceļš? Kāpēc viņam statistika? Ja godīgi, es tiešām domāju, ka viņi ir... Jo tur ir visvairāk avārijas. Nu, tur nosatās visu laiku uz tā ceļa. Varbūt tāpēc, ka baigi daudz brauc uz ostām, un uz ostu varbūt daudz fūrs, un sanāk kaut kādas tur apzīšanas skečī kaut kas tās. Bet pa lielam, man liekas, tas ir tāds... baigi grūti pateikt īstenībā. Ka man vispār tas pārsējums, cik es braucu, nu jā, ir kaut kas noticis, bet kad bīstamākā, OK. Baigi bieži sanāk braukt pa viņu. Nu jā. Tev to patīk dzīvot bīstam? Jā, bļājens, tagad šitais te man noteikti, tas laik piedomāšu. Tas aizdomās, es laik piedomāšu, tu piedomā, jā. Piedomāšu pie šitā. Davai priekā par to. Nu davai, kas šitais būs? Šitais ir spiced spirit drink. OK. Mūsu piektais dzēriens ir rums. Angostura Tambo Spiced 40 grādi. Šis jaunais smalkais zeltaini garšvielu rums ir sajaukts, izmantojot Karību jūras reģiona garšvielas. Dūmakains un dinamisks augsts kvalitātes rums, kas izgatavos no cukurniedrēm. Izcili piemēros dzērienu baudīšanai kokteiļos.
Zini, kā ir? Kad es skatos no malas YouTube, tas viss liekas tādā garākā procesā. Bet īstenībā tas viss noteikti diezgan ātri. Zini, kā patiesībā ir tā, ka šeit, vot ap šito šotu, tas sāk atvērties. Tas sāk, jā? Šitā, jā, te sākas, jā. Tieši pa vidu, jā? Tieši pa vidu, jā. Jo tu zini, tu vienā brīdī iedzer. Un tad aiziet, tad sākās. Un tad tu šāji un kaut kur te saproti, ka te varētu sākt kontents veidot. Jā, nu pirmais trīs kur, mēs iesildamies, zini, tādu priekšspēlītu bišķiņu, es tev pačām du bišķiņu. Ā, okay. Un tad šitien te jau man mēli tavā mutē. Ā, okay, viss notiek, jā? Jā. Baigi labi. Okay, statistika par dzērāju šoferiem Latvijā ir diezgan fucking traka. Kāpēc tavuprāt mēs buhājam tik daudz un braucam tik daudz visu laiku? Es nezinu, katru vīkendu, tu skaties statistiku, cik dzērāju šoferi bijuši. Zini kā, es varbūt man teiks, ka esmu baigais nūģis, bet man ir tā, ka es pat to atļautu, ko es drīkst izdzert, es nebraucu. Jā, nu, ja man ir, ja es kaut vai aliņu vai kaut ko iedzeru, es nebraucu, tāpēc, ka man vienkārši kaut kā nobloķējās tas, kad vecīt tu nevari braukt. Un, zini kā, jo tā patās tā reakcija tad pamainās, viss pārējais, un es to nu galīgi nesaprotu. Nu, par to visu to buhāšanu un braukšanu, tas man liekas, un, pilnīgs sviests un arī tas, kad viņas tur ņem pa pilnu programmu priekšā konfiscēt tačkas un viss pārējais, man liekas, tas ir tāds ļoti labs variants un es būtu gatavs tur vēl tur. Nopietni. Jā, man liekas pilnīgi tiešām, nopietni. Jo man bija saruna Pauli Timrot, vai ne, kurš arī ir zināms kā noķipa tāds viedokļu līderis šitajā. Un viņš teica, ka, piemēram, ņemt nos tačku tam dzērāju šoferim, tas tieši fakt ap, jo padomā, kāpēc cilvēki brauc pāli, jo viņiem pohuj. Jā. Viņiem vienalga. Bet tajā pašā laikā, ja viņam atņem to tačku, viņi neiedomājās, ka viņam sieva, viņam moška sīkais, viņam atņems vienīgo transporta līdzekli, sievai nebūs fucking pēkšņi mašīnas vairāk vai ne, un tā tālāk, un tāpēc viņš atkal tā oponēja to ļoti. Vai tu vari kaut kā komentēt to? Nu bļaiņas, man vienkārši startā jau tā tēma liekas, ka tur viss ir nepareizi un to, vai atņem to mašīnu vai ne, tu visi tur nevarēs baigt. Ne tā lieta būs tā, kas ir jārisina, man liekas, tā problēma ir jau saknē, jau iepriekš, kāpēc tu vispār vafelē brauc un visu to dari. Un es nezinu, man liekas, tādu, nu, man liekas, ka ir jāņem tā tačka nost un ir mazliet jāmēģina kaut kā, kā saka krieviski, pizduļai dotiem, kas brauc palī, jo tu jebkurā brīdī var sakropļot kādu vienkārši čoku, kas brauc mājās no darba vai ģimenes vai kaut kas, un viņš tur vispār ņipričom tajā visā pasākumā, tā kā, es uzskatu, ka jo trakāk un stingrāk, jo labāk. Skaidrs, ka detaļas, kas ir pareizs, ko varbūt vajadzētu darīt, kā būtu pareizs, viņiem tur izdabāt mazliet, lai tur, es nezinu, pat tas tur speciālists par to runā, tas pats Pauls labāk to visu saprot un redz, bet man liekas, nu tā, ka, nu kā saka, no mersī tam visam pasākumam. Tu ir bijis pieredze, ka tev, teiksim, kaut kāds čoms pipelē grib braukt, tipa, un, nu, kā tu esi atrunājis, vai tu esi dabūjis, vai manā, tev pieredze dzērē šoferē? Jā, manā kompānijā viss ir okay ar to lietu, ka neviens baigi nebrauc vafelē un nav bijusi tādā baigā tāda saskarsuma ar to visu. Arī Jāņo zin, ka parasti, kad ir kaut kāds šitāds sūdi sākājis, ka nav īsti bijis, tāpēc man tā pieredze tādā, nu, īsti nav nekas tāds bijis, jā. Tikko CSDD bija kampaņa par ātrumu pārsniegšanu, ķip laimē ceļojumu uz cietumu, kur es biju influenceris. Malec! Bembis to pie tam, jā? Bembis! Mēs zinām, ka braucot 40 km stundā virs atļautā braukšanas ātruma, tiek atņemtas tiesības. Respektīvi, tur, kur 70, ja tu brauc uz 115, tev tiek atņemtas tiesības, ne? Uz pusgadu. Tev liekas, ka tas ir samērīgs sots, vai vajag mazāk vai ilgāk, vai ātrumam jābūt citam, lai atņemtu tiesības, jo tas liekas žostka. Es trāpīju tajā fiškā, kur bija. Kad laika apakaļ bija mazliet žoskāk tie noteikumi, man bija pātruma atņēma uz gadu. Man vajadzēja kārtot no jauna teoriju un nopietni, braukšanu. Tā ir. Man tā bija. Tagad vairs tā nav. Es tev atbūt atpakaļ tagad, ne? Jā, kaut kā tur bija kādu, es tur precīzi nepateikšu. Bet fiška tāda, kad es man uz gadu atņēma un man tas bija tāds vienkārši. Man likās, ka es kaut kādā ļaunā murgā ir tas auto čoks un paliek bez tām tiesībām. Uz gadu vienkārši paliek bez tiesībām. Man tas bija baigais ieberziens un es zinu, ka tagad tev atdod apakaļ un tev nav pat, man liekas, ja tu baigi nepārsniedz, tev nebija laikam, kā tur bija? Tur bija jākārto tie eksāmeni vai nebija? Es nezinu, godīgi. Man liekas, tas kaut kādam limitam bija okei. Okay.
Bet, man liekas, atdod apakaļ, ja tev ir kaut kāds tur saprāt robežās un tā tālāk. Un, jā, man liekas, tagad tas ir tā, tev mazliet... Bet, teiksim, man tā mācības rītīgi dabūja to mācības. Tagad esam uz nulu sodu punktiem. Es gan, kad izinkāju, ka izpļāpājās, tad tas sāca viņas krāt lēnām. Bet bija no, ir mani nolīt un bišķi piedomāju pie tā, jo, piemēram, tu brauc ar ātru taču pa šosei, nu, tie 150, 160, tas ir tā kā, un viņi tur ir. Īpaši nu, kā... tev vēl jaudīgāk mašīna, tu bišķiņ to pedāli, nu, jā, nu, tā tu nejūti, kā viņa aiziet. Tā ir, jo man ir policija apstādinājuši, teiks, nu, davai, nu, paņem, izbrauc, paskaties reāli, nu, riktīgi grūti pabraukt tiem 90 ar to mašīnu, nu, tā ir. Tas tā teica smēķi. Es esmu teicis, ņem, paņem atslēgas, pabrauc, tā kā vienkārši, nu, viņi jau visi saprotoši, viņi jau saprot, ka tā mašīna ir. Ar jā, to decēju taču, kas ir ārā. Jā, tā ir, ja cits mans tačks ir tāds, ka tu brauc mēs iekalni, mēs ieliksim bildīt to tačku. Uz simtu tu brauc, tu, tev liekas, ka tu brauc ātri, vai ne? Bet ar šito ir tā, ka tu parauc ātrāk tur 150, un tu reāli nejūti to ātrumu vispār. Un tas nav tā, ka tu nejūties, ka tev, tur, zini, viss tur sāk kratīt un viss. Tu vienkārši normāli brauc, un tu saproti, ka tu esi pārsniedzis ātrumu, jo tā, ka tev tiesības iet nost. Tas ir tāds mazs solis. Bet, zin kā, jūs savā YouTube kanālā, atvaino, tu sākās, bet... Jā, jā, jā. Jau, bet īsti, šis ir labs, šis formāts, veicīgi, tā ir tēma, jā. Veicīgi. Visiem jā. Ir tikai labi pēcgarši pēc jā. Tā, bet jūtas, ka sāk atvērt. Jā, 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 jā. Jā, bet man liekas, ka sanāk tā kā aizplūst mazliet no tēmas. Tas ir ļoti, nav aizplūšana no tēmas, ir tikai papūt. Tā, ko es gribēju. Ah, jā, pareizi. Tātad, no. YouTube'ā jūs visu laiku darat kaut kādu, nu, diezgan tādu uz robežas legālo šitu. Tu man toreiz stāstīji, kad es filmēju Dod ručkā, ka jūs kaut ko noņēmāt pa detaļām no mašīnas nost, pārbaudījāt, cik tālu var aizbraukt, ķipā. Jā, jā. Kas jā. Tas bija? Nu, tātad mums ir tādā saucamā flex kursija, kur mēs braucam ar tačku. Jā, vod, ka jūs flexējāt mūsu. Jā, mēs braucam ar tačku, un kā mēs redzam Volvo V70, kas ir nenormāli daudz Latvijā, mēs paņemam vienu detaļu nozāģējam mašīnai. Un mums ir kaut kā, nezinu, tur 300-500 km, kas mums jānobrauc ir. Un cik mēs tos Volvo satiekam? Nu, YouTube'ā man nejā var redzēt jā. To video. Atklāsim linku. Jā, un rezultātā paskatīties, cik pliks tu aizbrauc un tā tālāk. Mēs, protams, nezāģējam nesošās konstrukcijas, lai nepaliekam bīstam tā kā pretīm braucējiem, bet visu to, ko var nozāģēt, mēs nozāģējam. Mēs, protams, ļoti baidamies no policijas tajā brīdī, bet tas viss piedod tādu mazliet... Adrenalīnu. Es to tieši gribēju par to prasīt. Jums ir filmējot tavu saturu bijušas problēmas policija tādas nopietnas? Īstenībā mēs baigi cenšamies nelikt viņiem acīs, un viņi ir ļoti saprotoši, un mums tā kā... Tu jau Liepājā, es zinu, kā piebrauks menti, tas ir Roberts. Nu, nē, es sataisīšu sūdzes, tā bandās arī par to atbildēšu, bet fiška tāda, ka mēs tā kā cenšamies, nu, tā kā it kā uz tās kaut kādas robežas kaut kur arī maukt, nu, jo gribas jau palikt ar tām tiesībām un gribas arī turpināt to saturu taisīt, un tad tur kaut kā ir jāmēģina. Nu, nav viegli. Tev tagad ir jauna tačka, tie jau zinās, kāds ir. Priekādēc. Manifestēji toreiz pie raidījuma. Tā kā, labi, es... Nā, malcam. Balcam? Malcam. Davai, priekā. Mūsu sastais dzēriens ir rums, Kraken Black Spiced 40 grādi. Kraken Black Spiced ir pikants alkoholisks dzēriens, kas darinās uz Karību ruma bāzes, bagātināts ar dabīgām aromātvielām. Kraken ir stiprs, bagātīgs un melns, tā nosaukums ir dots par godu slavaniem jūras briesmonim. Aromātā jūtam karameli, īris un dažādas garšvielas. Savukārt garšā dominē kanēls, vaniļa un muskatrieksts, pēc kura jūtam pikanta pēcgarša. Kas šitais? The Kraken rums. Man ļoti patīk šitais. Ja? Viņš ir tāds melnais spiced rumiņš, un viņam tāda, man patīk tā pēcgarša, ko viņš iedod. Tas tā kā tāds brūnā cukura viegli pēcgarša ar kaut kādu karameli. Ne? Cien grādi ir? 40, protams. Mm-hmm. Tāds interesants, jā. Eiropas politiķi vēlas, lai ap 2050. Gadu kas ir mazāk nekā pēc 30 gadiem, visas automašīnas un mikroautobus Eiropā neradītu jau kādas emisijas. Tu jūtas, kuriem šitās jautājums velk, vai ne? Tā kā vidējais automašīnas mūžs ir 15 gadi, mm-hmm. lai sasniegtu šo mērķi, ir jāsāk rīkoties jau 35. Gadā. Tas bija pēc gandrīz 11 gadiem. Viņi jau iebirzās jau šitā lietā. Jā, tātad sākot ar 2035. Gadu, Eiropas Savienībā vairs nevarēs ražot dīzeli un benzīnu.
Un es vēl pie tam šodien lasīju, ka Stokholmas centrā aizliegs automašīnas ar benzīnu un dīzeļdegvielas dzinējiem jau no 2025. Gada. Bet BMW pavisam nesen, man liekas, rakstīja jau, kad viņi reāli, viņi teica, ej, veči, te kaut kas ir jāmaina, ka mēs nevarēsim izdarīt šo lietu. Es kaut ko lasīju, kad viņi, ja mēs paskatāmies uz globālo tirgu, tad viņi baigi zaudē, nu, savas pozīcijas visur citur. Bet tas ir tikai Eiropā, mums tikai pasaules. Jā, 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 jā. Tieši tā, un līdz ar to viņi pakāš kaut kāds, nu, es biju dzirdējis, kad BMW jau teica, kad Nu, viņiem tās prognozes ir pārāk optimistiskas. Es tā kā domāju, ka tas tā nebūs. Nu, kad vienā brīdī viņi pateiks storiem, mēs pabīdam visu to pasākumu priekšu. Fucking mental cigarettes all over again, kad tikai aizliek kaut ko Eiropā. Bet ko tu domā vispār par to? Es teikšu tā, es nebaidīšos teikt, es šobrīd jau esmu. Tā kā es domāju, mēs varam novērot, ka laikam ejot, tās elektromašīnas paliek par tādu reliģisku kultu jau lēnā. Ziniet, ja pāriet uz elektrību, pāriet uz elektrību. Nē, man liekas, tas bija kaut kādu laiku. Nē, man liekas, tas bija kaut kādu laiku apakaļ vairāk. Tagad jau, man liekas, tas paliek tā mazliet normālāk, tā to visu pieņem, to visu lietu. Tā kā, tavs jautājums ir par to, ko es domāju par elektroauto vai par... Nē, nu, ko tu domā par tiešām to, ka tik ļoti agresīvi šobrīd pušo? Jo patiesībā, ja tu paskaties tādā globālā kontekstā, tā, to CO2, privātās automašīnas, vecīti, fabrikas, lidmašīnas, kuģi, privātās automašīnas nav problēma, ja tā godīgi, hot take, vai ne, hot take, bet tā nav problēma. Problēma ir džeti, kuģi, fabrikas, vai ne. Jā, ko domā par to pushing tieši uz privāto patērētāju segmentu, kad ir jāpāriet uz to elektro? Man liekas, baigi grūti ir nomainīt, ja kaut kāds kuģis tur sāk taisīt elektriskas un tā tālāk. Visvieglāk ir mums parastajiem patērētājiem uzgrūst šito tā visu un pateikt, ka mēs tagad domāsim par dabu. Skaidrs, ka kaut kas ir jādara, un ja mēs paskatāmies vispār uz klimatu un visu, kad ir, nu, ir jādomā par šo lietu, bet... Cik tev ir motors mašīnai to? Divsā vai cits. 4 litri? Nē, šis ir 3 litru biturbo, jā, bet... Jā, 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 bet vienalga, zin kā... Nav, tu runāt jau par environment, vai ne? Nu jā, man mašīnē 3 litri. Bet tas nav sliktākais variants, jā, ir vēl sliktāk, tā kā... Bet es domāju, ka ir jāpiedomā, bet tas, kad pušo cilvēks tagad speciāli, kad viņiem ir jāpērk elektro tačkas, man liekas, tas nav. Zikā, ir tāds baigi tāds 50-50 tajā visā variantā. No vienas puses, tā kā tas ir jādara, mums ir jāmēģina kaut kā iet uz to zaļo un kaut kā, bet pārkā čokam, kam nenormāli tu ir nu, tā kā tā degvielas smarža un viss tas pārējais, nu Es nespēju tā klimatiski padomāt uz visu to lietu, kā tu pareizi redzētu to darīt, jo man ir tā, ka es gribu paņemt, sadedzināt pēc iespējas vairāk riepas, kas arī nav labi. ja? Man vajag to dīzelu vai to degvielu, un es gribu vienkārši dot ručkā. Ja? Nu, tā, ka es nebūšu tas pareizais cilvēks, ar ko runāt par šo tēmu, bet tas, kad vajadzētu tam pielikt kaut kādu uzmanību un tā tālāk, es domāju, noteikti. Ja? Tu domā pārējāt kaut kas drīzumā, varbūt arī uz elektro taču? Man sanāca Amerikā pabraukāt Tesla tīri, tā kā... Tu neesi Latvijā Tesla brauc? Latvijā nē, bet štatos man sanāca, tā kā, jo tur varēja pavēlt arī lādēties, visu baigi forši bija. Bagu what? Jā, tur varēja līdz kaut kādam gadam, ja tu paņem Tesla, tu var pavēlt lādēties, un tas likās nenormāli forši. Nu, tas tāds labs benefits tajā visā. Nē, nu Rīgā jau arī, tu var parkoties pa brīvi. Bet nevar degvielu. Nu, fuj, nu tā kā elektrību pavēlt, man liekas. Elektrību nevar dabūt pavēlt, bet salīdzinājumā benzīna, tas ir dahuja lētāk. Jā. Bet tu var parkoties pa brīvi, un tu var bet braukt. Bet tas būs vienam brīdim, tajā brīdī, kad rekur viņš un kaimiņu Jūris, ka viņš nopirks to elektro tačku. Man liekas, ka viņi atņems gan tās joslas, gan tās parkinga vietas un tā tālāk. Tas vienkārši laika jautājums. Nu, otru man sanāca pabraukt to Tesla, un man bija forši tāds, man iepatikās īstenībā. Mm-hmm. Es biju iepriekš mazliet heitoju to visu elektro lietu, un man liekas, ka nu, elektrībai nē. Es pabraukāju, man tiešām patīk. Man tā ideālā mana versija, kā es redzu, būtu... kaut kādas, nezinu, 25 miskastas, ar ko pabraukāt pa brīvdienām. Nu, kaut kādas skaļās un super neekonomiskās un dabai nedraudzīgās. Un... Tādas Fagnum Turtles. Jā. Un ikdienā es varētu paņemt elektro taču, kas ir pilnīgi garlaicīga, bet viņa ir klusa un forši var... Renault Zoe. Nē, Renault galīgi sūkā. Nē, sorry, bet Renault nebūs tā. Nissan Leaf? Varbūt. Nē.
Nissans gan ir ok, bet Leafs es domāju, ka nē. Nu tad e-tron. E-tron varētu, jā. Jā, vai Porsche Cayenne. Jā, Cayenne, Porsche. Zinu, Cayenne un Porsche, viņam ir baigi daudz tie cup holderi iekšā ir. Jā. Tas ir krūti. Tu var visu dzērienus tur salikt. Jā, tas ir krūti. Rum calls, mojito. Tu tur visu salikt. Jā, mēs te runājam par alko šoferiem, jā. Jā. Nē, bet, zin kā, man ar Teslām tas, ka tur Rīgā ir tas Oxdrive servis, ne? Jā. Un ar Teslām ir sanācis pietiekami daudz braukāt, un man konkrēti to Model 3, man tās love and hate relationship, es ienīstu fucking to paneli. Tas salons, man tā planšeta stūbā, man viņa bet jaunajiem BMW tieši uzvalda. Tas pats. Ko? Jā, 507. Jaunais, kas ir, kas man likās pilnīgs bezpriģēls, tu iekāpti, ka nu nerimā dārgi. Tur uztaisīts visu, lai tu neskatītos uz ceļu. Nē, tev ir tas milzīgais panels un tev nav tā, nav tas, nu, foršais spīdometra sajūta, ka tev tur ir. Man likās, ka nopērts tā dārga tačka un tu, nu, tas varbūt vienkārši vecas palīgi, bet tā sajūta bija tāda, kad, nu, nē, bišķiņi pārāk jau iet tajā nākotnē cīs pasākums. Nu, labi, tad par nākotni. Nu, davai. Davai, priekā. Priekā. High Club, tas ir viskijs. Ok. Mūsu septītais dzēriens ir rums High Club Clubman 40 grādi. High Club Clubman ir moderns un stilīgs single grain Scotch viskijs, kas nogatavināts tikai bijušajās bourbon amerikāņu ozolkoka mucās. Vaniļas un žāvētu augļu notis rada viegu, saldu un dinamisku garšu ar gludu, tīru apdaru. Iedvesmu nosaukumā meklējam reklāmas materiālos, kas datēti ar 20. Gadsimta 20. Gadiem, kuros High Club tika reklamēts kā The Clubman's Whiskey. Šis tāds īsumā ar katru jau viņu, man liekas, sāk saplūst jau. Es tā kā degustātors, es rītīgi iesūkāt. Bet es viņus jūtu jau katru vienu. Tu jūti, jā. Es jūtu arī ilgi. Kopējo bildi. Kaut kas mainās labi. Bišķiņ. Jā. Labi, atkārtamies bišķiņ no mašīnām. Parunāsim tādām sabiedriskākām lietām. Davai. Pirms vienas dienas, vakardien, Latvijā beidzot ievies partnerības likumu, varbūt es kaut ko par to dzirdējis, ko pušoja ventos gadus tā dzīvesbiedra organizācija. Kaut kā konvencija, jā, kaut kas tā? Nē, dzīvesbiedra, Stambuls konvencija nav okay, ievies, okay. Bet partnerība. Yeah. Partnerība, tas bija tad, ka, teiksim, mēs varam reģistrēties, kā, mēs kā tu cilvēki, mēs reģistrējamies, vai ne, ķipa civilu laulībā, yeah. Vai ne, un tu vari nākt pie manas uz slimnīcu, ja man kaut kas notiek, tu vari pieņemt lēmumus man, mums ir arī tās kredītu tiesības, ķipa kā couple, vai ne, jā, pārim, ja jā. Bet, nu, ja nav, jā. Jā. Mm. Un no opozīcijas un no konservatīviem bija cepiens, ka šitā partnerības likuma pieņemšana... Ka visi neprecēsies tagad? Nevis, ka visi neprecēsies, bet ka ķipa, mēs pie notāra varam aiziet uztaisīt partnerību, ka tas ir solis par to, ka geji var precēties. Jā, ok. Jā. Un kādas tavas domas par to, ķipa, nu, vispār partnerības likumu, ka tas beidzot pieņemts, un vai liekas, tas ir solis, ka geji var precēties, un vai tā ir vispār problēma? To man liekas, vispār nevajag par to iespringt. Man liekas, pirmais jau ir tas, ka ir baigi forši, piemēram, ja tev kaut kas notiek, tas otrs cilvēks, nu, nav svarīgi, vai tas ir gejsai, tas ir vienalga kāds cilvēks. Tā ir otra puse. Jā, tava otrā pusīt, un, jo līdz šim bija tā, ka tu aizies to slimnīcu, un tu gribi tikt, viņi pasaka, nē, tu neesi tā kā tikai ģimenes. Tu neesi ģimenē, tā kā ej mājās, un krešiņš tur iespējams tur nomirst līdzās, un tu vienkārši paliks ārā. Nu, nav forši tas. Nu, tā kā, man liekas, tas ir solis uz tādu normālu civilizētu pasauli, un, man liekas, tas ir tikai okay. Kā tu liekas, vai... Nu, opozīcija un tie konservatīvi vakardiem bija arī vēzis, ka kaut kāds protests, kur viņi uztraucās par to, ka tas ir solis uz geju laulību. Nu, kad pagaidu, nu, man liekas... Nu, ķipa, ka homoseksuāļi varēs precēties, vai ne? Jā. Tā kā, ka tas ir pirmais solis. Es neesmu baigi... Jo tas neatiecās uz dzimumu tā partnerības likums. Bet tas ir... Tas nav, ne? Tas ir pilnīgi kaut kas vispār. Tas ir pilnīgi kaut kas cits, jā. Protams, ka primāri, skaties, bija tā, tas stereotips, ka ķipa pieņemo to partnerības likumu, to civilu laulības, jā. Ka ķipa pēkšņi tiks satversmē mainīts koncepts par to, kas ir ģimene. Zini, vīrietis un sievieti, jada, jo pēkšņi tā tad var būt divi vīrieši vai divas sievietes. Un konservatīvie ļoti uzskata to par apdraudējumu ģimenes vērtībām. Nu, man liekas, ka nē. Nu, es nezinu, es baigi vispār, es baigi neesmu iedzinējis tevi visā lietā. Un...
nesaprotu cepienu no viņa puses, bet man liekas, ka forši, ka šādu likumu pieņēma. Jā. Bet es tiešām neesmu baigi iedzinājis. Bet tā, pa tādu tā tradicionālu ģimeni? Vai... Es pats esmu noteikti pa tradicionālu, tā kā, bet es neesmu tas čoks, kurš tagad ies tur ar plakātiem praida laikā tur un bļaustīsies, ka tas viss ir tur ir slikti. Man liekas, tā viņi dara savu lietu un viņiem ir savas ģimenes un savu kaut kādu lietu, kas man varbūt pašam besī, kad viņi cenšās šausmīgi to visu tā kā, Nu, varbūt tas ir vajadzīgs, jo tā kā, lai parādītu, ka nu, kad ir dažādi cilvēki, bet tas, kad mēģini tev bāst acīs, ka tā varbūt netradicionālas vērtības ir nu, tā kā, nu, geji, lesbietis un tā tālāk, ka tas ir vajadzīgs, ok, ja viņiem viss tas ir, viss ir kārtībā ar to forši. Bet es pats personīgi tā kā esmu vairāk, protams, par tradicionālām vērtībām. Bet tev geji netraucē? Man netraucē, man arī tā kā, man ir tad... geji draugi un tā tālāk, man ir pilnīgi vienalga īstenībā. Nu tā kā, kamēr tā kā viņi dara savu lietu, viņiem ir savu visu, tas man nav tā, ka es viņiem skatos kaut kā savādāk, vai man viņi kaut kādā veidā sabiedrībā traucēt, man absolūti es netraucē. Tas, kas man liekas, kas nav forši, ka tagad... Kačā iekšā to, tu sevi var identificēt par kameru, pieņemsim, ja? vai kaut ko tādu. Nu, tas man liekas, tur, nu, pieņemsim, ka tur jau mazākiem bērniem jau tur tos hormonus kapā iekšā kaut kur. Nu, tā kā, nu, ne Latvijā, bet vispār, ka tur mēģina, tā kā cilvēks, pieņemsim, iedomājies bērns, mēģina sev pievērst uzmanību. Un viņš pēkšņi pasaka, ka viņš būs tā kā otrais dzimums, tikai tāpēc, lai kaut kādā veidā sev pievērst uzmanību, un tad tur noteikti, ok, mums ir jāļauj viņam tādam būt un tā tālāk. Nu, tur, man liekas, ir kaut kādas lietas, ko vajadzētu višiņ padomāt, kas tur notiek vispār. Jā. Nu jā, tu man nepiekrīti? Nē, es tev piekrītu, tikko bija tas cepiens riktīgais sabiedrībā, kur nolīkojās tie materiāli. Turpmāk par veselības mācībā, ķipa, nu kā skaidrot dzimumu identitāti un dzimtu. Nē, nu tas bija, tu varbūt dzirdēji, kaut ko redzēji par to, ka nolīkojās no veselības ministrijas, ķipa tie materiāli, ka būs no trešās klases sāks mācīt tur dzimti, sociālo dzimti, jādi. Es varbūt lūdzu, lai man piedoģies kaut ko sapsos nepareizi, tomēr esmu 7 šo Nu jā, cipis. Šeit arī ir tā informācija, viņa plūst, viņa vienkārši plūst, jā. Jā, bet es domāju, ka dienas beigās, zin kā, ķipa, ja tas, ja tevi nekādā veidā neietekmē, teiksim, tas, ko, ja divi citi cilvēki fucking laimīgi. Un, jā, tieši jā, tā, jā, tas man un, ja tas tev nekādā veidā netraucē, kāpēc tev ir jādara kaut kas tāds, lai čakarētu viņiem dzīvi? Jā, es pilnīgi piekrītu, jā, noteikti. Nu, labi, vecīt, tad priekā, vai ne, par to, lai cilvēki mīl, vai ne, un daudz dzīvi. Tā. Kas šitais mums ir? Šitais, Wild Turkey, tas ir mežonīgais tītars, tas ir Kentucky Straight Whiskies. Mūsu astotais dzēriens ir Whiskies Wild Turkey 81 Proof 40,5 grādi. Viskijam raksturīgs pikants aromāts ar ozolkoku, vaniļas, rudzu un kafijas notīm. Bagātīgajā garšā atklājas karameļu, medus, rabarberu un espresso pupiņu nianses. Pēcgarša ir pikanta. Nu, šeit jau bišķiņu uzdarumā vajag, jau sāk jau... Tiešām? Tev man likās, ka vajag, jā. Tev likās, ka varētu arī iztikt, jā? Man varētu iztikt, bet es refleksā, zin kā. Tu visu laiku ar uzdarumu, jā? Es visu laiku, nē, tas ir ūdens. Jo konkrēti, tā kā mēs šito filmējam, mums tas jādara ūdeni, jo tu pats zini, ka ja tu patērē daudz alkoholu, tu jāpatērē daudz ūdens. Jā. Tad nebūs sūdīgi, jo alkohols tev dehidrē. Jā, jā? Tāda tēma ir, jā. Ok, novembris ir patriotismu mēnesis. Valsts aizsardzības dienas. Tagad arī Latvijā jauniešiem ir jāiet armijā. Pagaidām tas ir bijis brīvprātīgi, bet tūlīt būs tās loterijas saucamais iesaukums. Ko tas nozīmē, ka nu, būs uz loterijā, kas tiks, kas netiks? Jā? Nē, nu ķipa, zin kā, mums tie resursi tādi, ka mēs nevaram bļeķi izsaukt visus jauniešus vienlaicīgi iestāties tajā valsts aizsardzības dienas. Tā. Nē, vienā iesaukumā ir ap 200 vai kaut kas tāds, varbūt var kļūdīties. Tikai 200? Nu, mums nav resursu vairāk. Tā kā. Kā tu liekas, tas valsts aizsardzības dienas un vispār tajot obligātais iesaukums, kas būs, viņš ir nepieciešams? Nu, man liekas, ka ir krūta štēle, ka jauniekas, nu, ja mēs paskatāmies tie 200, ka noteikti 200 džeki būs tādi, kas gribēs ielikt šajā vilcienā. Pagaidām nav bijušas problēmas. Jā, un man liekas, pirmkārt ir baigi forši, kad
bišiņā viņas tā kā izmāca kā džekus tajā visā pasākumā, un viņi dabū kaut kādu tādu, es nezinu, kādu viņiem tā programma tajā visā pasākumā. Bet... Meitene, uz meitenēm arī tas attiecās. Jā, nu, bet tomēr tu dabū kaut kādu, tu, nu, varbūt meitenēm, teiksim, ir tas militārais dienas iepatīkās, un tā padās, kā iet. Tā... Tu būtu pārsteicis, starp cik Latvijā ir Jā. Viens no visaugstākajiem, tā kā, statistikas rādītājiem, cik mums ir sievietes dienestā armijā. Ah, jā, viens ir... no augstākajiem Eiropā. Es tev nepateikšu precīzi ciferi, bet statistiski mums kad, ir ļoti daudz sievietes armijā. Iet, beibis grib iet okay, armijā, jā. Stipras sievietes mums jā, ir. Jā, jā, jā. Bet man liekas forši, ka tas ir, nu, varbūt, ja visas saukt un ir tādi, kas to negrib darīt, tas, man liekas, nebūtu baigi forši. Bet, nezinu, tur 200-300 kadri gadā un ir kaut kāda Nevis gadā, bet iesaukumā, un iesaukumi ir divi vai trīs. Ā, gadā, ja? Tas jā, sanāk, gadā jā. Ir divi vai trīs iesaukumi. Bet es nezinu, es domāju, ka tu nekas baigi slikts nav. Jo, vecī, tikai... tas Igaunijā ir bijis, Somijā tas ir obligāti, Somijā jā. Visi fucking māk, vai bet ne? Bet tur visiem, man liekas, ne? Visiem jā. Obligāti neatkarīgi. Es redzēju, ka tur NBA čok vienkārši pasaka, jā. Ka saka, mēs tagad, es bumbu nespēlēšu, es iešu armijā. Nu, krūti, man liekas. I respect that. Un Lietuvā arī, un Igaunijā arī, un šobrīd bijis visu laiku tā, ka Latvija ir tas vājākais posms. Ah, okay. Jo mums tas nav fucking bijis, mēs esam hļupiki salīdzinoši fonu. Un, protams, x stundas gadījumā Krievija obviously izmantot vājāko posmu iebrukumam. Bet Latvija, man liekas, vienmēr bijusi tas, kur visi tur... Tas Loks uz eiro. Jā, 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 kad mēs esam vienmēr tas, kad viss slikt uzreiz, kad kaut kas notiek. Jā. Bet, Skaties, tev būtu, teiksim, tu esi tikko pabeidz vidusskolu, tev 19 gadu, 20 gadu, ok, fuck it, tu gribi vaini iet augstskolā vai sāk strādāt, un tev atnāk pavēst, ka tev jāiet. Zini, ja es patīnu bildu apakaļ, es nebūtu baigi priecīgs. Tā, ja Tipā, tā, ja tu tajā mindsetā patīnu. Jā, jā, jo es esmu jau kaut kā izdomājis, kā to dzīvi kruķīt, un tagad, teiksim, man pasaka, man jāiet tajā obligātajā dienestā, man būtu tādi bišķiņ jāpadomā. Bet, ja tas būtu jau agrāk noticis, kad es jau zināju, ka tā būs, Nu, kad tev tur ir jānomauc tas obligātais un tu tur iet savas lietas darīt, tad es domāju, ka būtu mazliet vieglāk. Nu, tādā ziņā. Mm-hmm. Nu, iedomājies, tu tagad čoks, tu gribi repčuku taisīt, jā? Es esmu izgājis rezervists. Jā, esmu rezervas karavīrs. Ah, ok, cool. Un, bet tu tajā laikā bija forši tev patīk? Fuck, nē, tā kā es biju rezervas karavīrs. Jā. Es to izdarīju, tā kā mums tā kā sākās karš Ukrainā. Ah, okay. Uzreiz, kā sākās karš Ukrainā, mēs ar vienu no labākajiem draugiem Nokio no Satīna, mēs pēc trīs mēnešiem iestājām. Ah, kā bija vispār pastāst? Bija ahujēna, un es tiešām es no sirds iesaku katram Latvijas iedzīvotājiem, ķip, nu, vismaz kaut kādu pamatu atmācību. Kas ir tās trīs lietas, ko tu iemācījies tur? Pirmkārt, apieties ar ieroci. Tas ir viens, Kādu tas ir svarīgākais. G36, Heckler & Koch, man precīzi tāds. Tas automātiskais? Tas ir fucking automāts. man ir pašot, jā? Vecīt, man ir 82% precīzi tāds oh, okay. no 100 metru attālumu. That's pretty Bīstams fucking good. Bīstams čals, tu esi klausies. Esmu šūters, varētu tā teikt. Esmu šūters. Tā ir pirmā spēlē. Lieta. Ah, tu spēlē Counter-Strike. Otrā lieta, es nespēlēju Counter-Strike. Tagad spēlē? Nē. Es redzēju. Nē, vecīt, es nespēlēju, es promotēju. Ah, ok. Bet otrā lieta ir nesabrukt stresa situācijās. Tā ir pirmā lieta, kad spēlē. Kā jūs, otrā kā jūs to uzskačājāt? Skaties, tajā trīs nedēļu crash course, kas tu ir. Jā. Tu haidžako mani interviju. Nē, nē, es vienkārši man baigi interesē. Sorry, vecīt, man vienkārši. Nē, otrā lieta tā, kad saprot, tev visu laiku tā esi mākslīgu stresu. Skriešana, fucking jāpaspēj tur, ja tu nokavē 10 sekundes, tu, bļaļ, tevi šeimo par to aptuveni, tev māca disciplīnu līdz augstākiem un okay. punktualitāti, bet labā nozīmē, nepārspīlējot, nevis kaut kādu Krievu armijas prikulēm. Un jā, un tas, ka tev visu laiku taisi mākslīgu stresu, un tu visu laiku esi zem stresa, bet tas ir tikai un vienīgi ar tādu domu, lai actual situācijā, ka tev, piemēram, bļeķ virs galvas lido lodes, lai tu nesalūsti. Kad, ok, ir stress, bet tu vari funkcionēt. Tā ir otrā lieta. Un trešā lieta, I guess, ir tā, ka tev iemāc čisti mīlestību pret valsti, pret vērtībām. Zini, ka tu katru vakaru tu uztaisi savu maršiņu, jūs skatāties uz karogu Latvijas, kas tiek pacelts, un tas it hits you different. Tā ir tāda bišķiņa tāda programmēšana, aptuveni, ko tev taisi, bet tādā labā nozīmē. Bet tu iepriekš biji patriots vai? Es patriots, zini, tāds stiepjams jēdziens.
man šķiet, ka es nekad neesmu bijis tas lāpu gājienu, raudu mūru, prievīšu čals un jāda, jāda. Jo kas man besī, ka valsts aizsardzība vai ne militāro sūdu viņu politizē, ka tas kļūst politiski. Man besī tas, ka, teiksim, skaties, es, ir dienas, kad es esmu, jā, mūsu valdība, nais, ir dienas, kad atlaist saim. Bet tas ir normāli. Tas ir normāli. Jā, jā, jā. Un tam nevajadzētu būt nekādai saistībai ar valsts aizsardzības. Un tās lietas jānodala. Baigi sanāk tagad, ja ir pienāktā X stunda, tu esi man ir mobilizācija. Jā, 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 bet es man jādodas tuvāko štābu jāgaida pavēles. Baigi interesanti. Jā, so es visiem iesaku tiešām to pamatu apmācību iziet rezerves karavīrs. Tev reiz 4 gados ir obligātās mācības. 3 nedēļas tikai, jā? 3 nedēļas. Okay. Un tev samaksā pat par viņam. Ok. Cik nērīgi tu dabūji par to? Konfidenciāli. Maz. Nebija daudz, zini, nebija daudz. Jā, bet tas tev svarīgi, jā, protams, tas ir svarīgi. Jā. Tu iziet kaut ko tādu, tev ir bijušas domas par zemesardzes tur. Es īsumā zemesardzē iestājos ļoti sen apakaļ. Ko? Jā, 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 rītīgi sen apakaļ, bet es sapratu, ka tā nav mana lieta. Es pamēģināju, man vienkārši gribēju, zikai, bija tas vecums, kad, nu, nezinu, kurš tīnei. Vecums? Es nezinu, kaut kādi, nezinu, tie paši kaut kādi 11, 12, 13, 14 gadi kaut kas tāds, jā. Labi. Tad pēdējais šots. Kas šitais tad mums būs? Absints. Ok, absints. Es šito esmu dzirdējis kaut ko. Jā. Es tevi pastāstīšu, kā bija Dod ručkā epizodē, kad mēs filmējāmies. Man bija jāuztais apļa izaicinājums. Ja es nobraukšu lēnāk par Markus Rīvu aplu, tad es dzeršu divus absints šots. Tad man divi šitādi būs. Ja es nobraukšu ātrāk par Markus Rīvu, tad Robis dzers divus apsiņšotus. Un kaut kā izrādījās, kad Krivenčī izrādās baigais gončiks, un es šito sadarēju tikai uz tādu nūru, ka domāju, zināju, ka viņš papasīs. Iesūkās. Jā, bet beigās sanāk, ka viņš vīnēja Markus Rīvu, un tad man sanāk, ka dubulta uzblēzīs. Vēcīt, zin kā sanāk tā? Sanāk tā, ka šobrīd mēs kopā izdzersim apsiņšotu. Tas ir viens pagaidu. Un otru apsiņšotu jūs varēsiet redzēt TikTokā. Pāļa bazars TikTokā jūs varēsiet redzēt. Ka redzert... Vītos bezfilmā aiziet, jā. Sākās, jūs varēsiet redzert, kā Robis izdzer otru apsiņšotu. Tiktu kā pāļa bazars. Let's go, vecīt. Jā, let's go, aiziet. Jā, Devītais dzēriens un pēdējais ir Absins Abyss Premium 60 grādi. Abyss Absins ir aromātisks, sauss un stiprs dzēriens, kurš satur anīs un labi pazīstamo vērmelus garšu, kā arī dažādus citus aromātiskas sastāvdēs. Es tik sen nebija Absins dzēris. Nu, man viņš patīk, viņš deg. Tad ir baigi poši. Bet ir labs. Un kā tev? Ahujien, vecīt. Riktīgi? Es jūtos kā simples. Jā. Ko tu novēli valsts svētku mēnesī mūsu tautai skatītājiem? Šitais iznāk tomēr, kas nākamnedēļ par datumiem pastīšos. Oli, shit, šitais iznāk tieši pirms valsts svētkiem. Pirms 18. novembra. Kaut kādā es pieļauju 15. 16. novembrī. Varbūt jūs šito skatāties. Jā. Nu, vai vēlāk, vai pirms. Valsts svētkos, tie ir kaut kāds uzmundrinājums. Zin kā, man liekas, tagad vispār baigi svarīgi šitā visa lieta ir, bet man būtu baigi, man vienmēr gribējas, lai tauta ir kopā, nevis tikai visās šajās svētkos, jā, ka tur ir hokejs, forši, visi mēs tur sanākam kopā un tā tālāk, bet mēģināt tā kā arī nu, tā kā ikdienā aizdomāties par to. Ikdomā. Ikdomā, jā, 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 pāls vienkārši pāri. Sāk jau mēli normāli mežģīties, vai ne? Bet tā ideja ir tāda, ka vajadzētu mēģināt būt patriotismam un mēģināt tomēr saprast, ka esam latvieši arī ārpus tiem visiem svētkiem. Nu, mums ir bronza, baiga kruta, bet tomēr mēs esam latvieši. Mums ir mazāk kā 2 miljoni mēs esam, ne? 1,8. Jā, un tas ir rītīgi forši. Mēs esam tauti, kas var aizbraukt, ja kurā vietā pasaulē sāk lamāties latvisku un visticamāk, kad... Krieviski. Mēs varam sāk lamāties krieviski. Tad ir latvisku. Kas ir drit vai micīt? Drit vai micīt? Jā, kas mums vēl ir? Vēlns par stender? Vēlns parāvis. Vēlns parāvis. Bet nē, idejas ir tā, ka man rītīgi gribētos, lai ārpus visiem šiem te kas ir tiešām mūsu tādi patriotiskie momenti, ka mēs tomēr nebūtu tie, kas iet un nodirst savu valsti. Jo, man liekas, bieži ir tā, ka, nu, teiksim, tā pati Krievijas propaganda mēģina
Tāpat kā viņi to Ukrainā darīja, tāpat arī Latvijā laika apakaļ viņi darīja, kad Latvija nav valsts. Jā, mēs esam neizdevusies valsts. Un vienkārši viss šito te, kad mēs tomēr varam pastāvēt par to, ka mēs esam valsts, mēs esam Latvija un mēs spējam. Un īstenībā priekš tā, cik mēs maz cilvēki esam, mēs tik dafigā lietas darām īstenībā, ja mēs tā paskatāmies. Mēs cik mums cilvēki NBA ir? Jā, vai ne, ja tu paskaties uz tā, jā, ja tu paskaties kopā uz tās bildes, kas ir vispār pa atlētiem, vai ne, kas ir arī nu, dažādās vispārās nozerēs, ja mēs paskatāmies viens cilvēks uz štuku un paskatāmies uz citu valstu fonu, mēs, man liekas, ļoti labi izskatāmies tajā visā pasākumā. Nu, tā kā leitiņi reāli var. Nu, tas ir nu, viss kaut kas, tas pats sports, ne, mēs tikko dabūjām to bronzu, basītī pierādījām vispār. Nē, mēs basītī nedabūjām. Nē, hokejā dabūjām bronzu, bet basītī mēs labi sev pierādījām. Fuck cilvēki, yeah. Cilvēki vienkārši sāk googlēt, kas ir Latvija atkal un tā tālāk. Mēs reāli varam, mums ir tas spēks, kā mazai nācijai, un būtu forši, mēs to darītu biežāk. Mazs cinītis gāžu lielu lazumu. Jā, būtu forši, mēs to darītu biežāk nekā vienkārši novembrī. Novembrī tagad, jā, vai kaut kādā hokeja pavasarī, kā saka. Tas būtu forši. Robi. Milzīgs tev paldies, ka piedalījies šajā tas sarunā. Paldies. Es ceru, ka tev bija tieši tikpat patīkami. Nē, reāli krūti. Šitas formāts, viņš tā kā YouTube izskatās pavisam savādāk, bet šeit... Kurš bija tavs mīļākais drinks? Man patīk tās klepas zāles, laikam. Klepas zāles, toši? Jā, jā, jā. Es to dāvināšu tādu veselu pudelu tev līdz ceļa kājai, vai ne? Līdz to mēs dāvināsim. Varēšu braukt pa nedrošāko šosei Latvijā, jā, ar savu šoferu un dzert klepas zāles. Jā, jā super, un tātad vēlreiz, dāmas un kungi, mēs esam atstājuši Go3 linku aprakstu pašā augšā, gan uz dod ručkā, gan uz tuk-tuk dokumentālo. Un Spirits & Wine Instagramā ir konkurss, kur jūs varat laimēt divus Go3 abonements. Un es gribēju pateikt vēl paldies tiem 20 cilvēkiem. Skatījos mums kaut kādu gada. Cilvēki bija rakstījuši komentārs, ka grib redzēt Robertu Vītolu Pāļu bazarā. Un tur bija kaut kādi 20 cilvēki un vēl saspieduši tā kā, laiks tā kā, paldies viņiem. Kas labi nāk, jā, lēni nāk. Tas ir noticis. Bet tas jā. Ir. Paldies, super, paldies vecīt. Paldies, ko uzveicināt. Čau. Super. Lai viņš brīnišķīgs vakars. A, tā. Paldies, šis manējais, ja? Tā. Aiziet, pūšam. Davai. Stop. Beidz, izbeidz. Salauzīs, izbeidz. Nomierinies. Nu? Četras. What the fuck? Pagaid, četras? Parādi, Robi, parādi varoni. Pārbaudīsim, paņemsim citu. Es mūšu uzkakojuši to pasāku. Tev ir Gillinger fucking līmenis. Bro, what the fuck? Tu sapisi alkometru, pastieties, viņš fucking sapisi alkometru. Par kameru rādu. Viens 60, jā, šis ir īstais. Jā. Viens seši, šis ir īstais, jo iepriekš, zin kā tev palika tā izelda. Jā. Viens seši, es pieņemu šo. Davai. Respekt vecī, tas tā kā uz ātrumu, zin kā. Nu, būs vairāk viens seši. Ko, prasnīgs būs tulīdās, jā? O, senāk, es tev nodzēru, vecī? Tu man nodzēri. Es tev nodzēru.